Labākais kontrolieris ar Android sistēmu no Juniper Mesa 3. Čau, draugi! Šodien izpakosim Mesa 3, paskatīsimies, kas nāk komplektācijā, pastāstīšu nedaudz par specifikāciju un kādus aksesuārus varam piepirkt klāt. Tā, pakojam ārā. Tā. Lūk, pats kontrolieris. Šāds te. Tā, kas mums vēl ir? Lūk, nāk līdz viena izņemama baterija, kuras darbības laiks ir 12 stundas. Trešais lādētājs. Adapteri priekšlādētāja. Kas vēl? Divu veidu stilus. Viens ar mīkstāku galu, otrs ar cietāku. Lūk, šādi veidi divi stilus. Tā, tur. Un kā arī sīkstiņi, lai būtu vieglāk noturēt kontrolieri. Tā, kas mums vēl? Vēl pamācība, lai kā pareizi ielikt bateriju un kā pievienot stilus un sīkstiņi. Lūk, šis te mums nāk komplektācijā. Tā, liksim šo malā. Lūk, šis kontrolieris ir pieejams divās versijās, gan Windows, gan Android. Mums šeit ir Android versija, ar ko atšķirās. Atšķirās to, ka nedaudz pamainās pogas. Nāk Windowsam nāk start poga. Windowsam arī ir pieejama lielākā atmiņa. Un arī atšķirās kameras. Lūk, Android versijā ir, abiem ir gan priekšējā, gan aizmugurējā kamera, tikai Android versijai aizmugurējā kamera ir 16 megapikseli un priekšējā 2, bet Windows ir 8 megapikseli aizmugurējā kamera un priekšējā ir 2. Pārējais ir vienāds. Vairāk nekas tādas būtiskas atšķirības nav. Ekrāns gan Windows, gan Android kontrolierim ir vienāds, 7 colas. Tad vēl IP aizsardzība arī ir vienāda, IP68, kas ir ļoti labi, kas palīdzēs gan pret ūdeni, putekļiem un triecieniem. Ļoti izturīgs kontrolieris. Androidam atmiņa ir pieejama tikai 64 GB, bet Windows var gan izvēlēties 128 GB vai 256. Jā, kas vēl varbūt, ar ko šitas kontrolieris ir varbūt atšķirīgs no citiem, ko jūs esat redzējuši iepriekšējos video. Jā, šim kontrolierim arī iebūvēts GNSS, visas satelīta sistēmas. Dabūsiet pozīciju 2 līdz 5 metru precizitāti, kas varbūt arī ir tāds atšķirīgs no pārējiem kontrolieriem. Tad, jā, varbūt ievietosim bateriju, paskatīsimies, ko mēs varam pievienot. Jā, skatos aizmugurē varam pievienot mikro SIM-karti priekš 4G. Tad vēl ir mikro SD karte. Jā, tā kā lūk, varam pievienot arī to. Tā, jā, baterijas, jā, lūk, ir šādas. Var arī, protams, piepirkt vēl papildus, kā arī ir pieejams arī aksesuārs doku stacija, lai varētu uzreiz kontrolieri ielikt doku stacijā un viņš lādēsies. Jā, tad lūk, šādi. Jā, pa aksesuāriem ir pieejams aksesuārs papildus klaviatūra. Tad paskatīsimies klaviatūru. Jā. Lūk,
šāda te klaviatūra papildus. Ar nelielu pamācību ir iespējams iegādāties atsevišķi. Tā, paliksim malā. Jā, tad pievienosim arī klaviatūru. Tad kopumā tas viss izskatās lūk šādi. Ir klaviatūra un pats kontrolieris. Labi, ieslēgsim iekšā, paskatīsimies, kas mums tur ir. Jā, porti, kādi mums ir vēl, porti mums ir Type-C, USB un 12 voltu lādēšanas ports. Stilus varam pievienot lūk šeit, un tad ievērt striķīti šeit augšā un pie stilus. Tad, jā, lūk, man ieslēdzās kontrolieris. Standartā šis kontrolieris nāk bez programmatūras, vienkārši tukšs. Jūs varat izmantot kādu programmu jūs vien vēlaties. Galvenais, lai viņa strādā uz Android sistēmas, bet pieejams ir Windows programmatūra, jūs tad varat izvēlēties ar Windows operētāju sistēmu. Svars šim kontrolierim ir 680 grami līdz 900 grami, tas ir atkarīgs no baterijas. Tad par savienojumiem ir Bluetooth, kas ir long range 5.0, tā kā tas varēsiet izmantot Bluetooth lielos attālumos. Wi-Fi ir pieejams, 4G. Jā, labi izvēlē profesionāļiem, varēsiet strādāt jebkādos apstākļos. Paldies par uzmanību un tā.